Re, viss ēters ir te! Mazāk par nedēļu atlicis līdz jaunā mācību gada sākumam, kas iezīmēs arī jaunus pienākumus un uzdevumus ikvienā ģimenē, kurā kāds mācās, māca vai palīdz mācīt un mācīties. To, ka mācību process skar visu ģimeni, ļoti spilgt apliecināja pandēmijas laiks, liekot daudz vairāk laika pavadīt kopā, mājās. Kādā noskaņojumā vecāki pošas jaunajam mācību cēlienam, kas cerams tiks aizvadīts bez maskām un testiem, kā arī bez nepieciešamības pārslēgties uz attālinātu mācīšanos un socializāciju caur datorekrāniem, esam uz sarunu aicinājuši šorīt vecāku organizācijas mamām un tētiem vadītāju Ingu Akmentiņu Smildziņu. Labrīt! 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 Vakardienas notikums, varbūt ar to tomēr gan iesāksim, vienas tādas Latvijas vēstures ēras lapuses aizvēršana un liecības noslēgšana par okupācijas stabu un citādi saukties piemineklis Pārdaugavā ir demontēts, bet tā vēsture, protams, paliek un par to noteikti daudz runāsim gan mēs, gan speciālisti un jādomā, kā to skaidrot arī pašlaik, ne tikai sabiedrībai, bet ar jaunajām paudzēm, bērniem. Kā jūs teiktu, cik šis varbūt fakts varētu būt nozīmīgs jau šobrīd? Vecākiem ģimenēs ar to runājot ar bērniem vai skolās? Es domāju, kopš sākās karš ir ļoti daudz tādas vēstures lietas ģimenēs pārunātas. Un, jo bērni uzdod jautājumus, bērni arī paši īpaši pusaudži lasa, ir sākuši lasīt, piemēram, ziņu portālus un interesējas, kas tad tas ir, kāpēc mēs runājam par pieminekli. Un, protams, ka mūsu aicinājums vienmēr ir atbildēt bērniem un nekad neteikt, kad paaugsies sapratīs, vai tas ir pārāk sarežģīti, un atrast tos veidus, kā atbildēt. Un tas, ko mēs vērojām, jā, vakar bija daudzās ģimenēs, un bija vērojams, ka vecāki seko tiešraidē līdzi, kā tad piemineklis tiek jaukts, un tāda mazliet varbūt pat daudziem bija tāda svētku sajūta, ka tas ir kaut kas ļoti nozīmīgs. Svētki, tomēr vieni citi noteikti, kas ir vispārēji igadēji ar septembri sākas, un reizē svētki, reizē noteikti arī darba duna. Par to vairāk runāsim. Pēc nedēļas jau būs pagājis 1. septembris, tā teikt, visu varēsim nomierināties un sākt to klasisko mācību gadu ritējumu. Cik daudz, kā jūs teikt, ir prasījusi sagatavošanās tam šogad? No dažādiem aspektiem, materiālā, psiholoģiskā. Mazliet ir sajūta, ka ārā ir tik ļoti silts, tik netipiski silts, ka gribas vecākiem tā kā aizgaiņot prom, ka tūlīt tā skola sāksies, bet, piemēram, mums ģimenē mazākā meita katru dienu pārskaita priecīgi, cik dienas palikuši līdz skolai, un tas tāds atgādinājums. Priecīgi pārskaita? Viņa priecīgi pārskaita, jā, viņa iesa otrajā klasē, un viņa gaida skolu. Un tas, protams, mums kā vecākiem ir arī tāds liels prieks, tā ir liela nozīme, ja bērns iet ar prieku uz skolu. Ko ir prasījis? Šis gads ir tāds, kur es teiktu to stresoru, par ko vecākiem domāt ir varbūt vairāk nekā jebkad. Un tā braucot šur pārdomāju, ka varētu būt pat kādi 4-5, kas ir tādi, kas nav pozitīvi. Ja? To pozitīvo lietu, par ko šobrīd domāt, ir vecākiem diezgan maz. Un noteikti tas pirmais ir skolotāju streiks. Kopumā vecāki, protams, ka saka, ka ir jāsakārto un nav piedodams, ka nav sakārtotas skolotāju algu vai noslodzes jautājumi tik ilgu laiku. Vienlaikus viņi uztraucas par to, kā vai un kā tiks ietekmēta viņu ģimenes ikdiena. Jo skolotājs streiks attiecas arī uz, piemēram, pirmskolas, jau uz bērnudārzniekiem. Un ko tas nozīmēs, ja tagad bērnudārznieki no 19. septembra paliks mājās? Vai... Bet īstiet neko atbildēt jau jūs pašlaik arī nevarat. Mēs neviens nezinām, cik plašs tas būs un vai vispār notiks. Tieši tā, tāpēc es to saucu par tādu. Es teiktu stresoru, ja, ka mēs nezinām, kas mums būs sagaidīts, ko mums sagaidīt vispār no šī. Un tad vecāku tas noskaņojums ir tāds, ka daļa saka, ka nav godīgi ilgt bērnus ķilnieku lomā. Mēs teiktu arī vecākus. Un mēs šobrīd veicam aptauju, vecāku aptauju arī mūsu portālā mamām un tētiem LV. Viens var izteikt savu viedokli, jo vienkāršot aptauju. Un tur kā reiz lasīju citāts par to, ka bērni nav pelnījuši, lai uz viņu rēķina tiktu risināts tik nopietnas lietas, kas bija valstī sen jāatrisina. Tā, protams, nav tāda statistiskā socioloģija, bet kā jūs teiktu, cik liela daļa ir pret šādu streiku? Ir tā, ka... Ja to var tagad jau kaut kā jā, protams, ka mēs sakojam līdz datiem. Šobrīd vairāk nekā 300 vecāki ir aizpildījuši aptauju, kas ir diezgan labi tādam sabiedris, tādam noskaņojumam mērīšanai. Un puse saka, ka viennozīmīgi atbalsta, otra puse saka,
ka neatbalsta vai atbalsta pie nosacījuma, ja tas neietekmēs viņu ikdienu. Ja, ka, jo vecāki uztraucas, ja 2 gadi ir pagājuši pandēmijā un ir pilnīgi skaidrs, ka mācību viela ir iekavēta. Un tad rodas jautājums, tagad sanāk, atkal tiks, turpināsies iekavēšana un vai ir domāts par to, kā tad tas tiks kompensēts. Un tā iekavēšana noteikti ir milzīgs tāds, kas pagājušā gada jau bija sākusies klātienes mācīšanās gan skolotājiem, gan arī pašiem skolēniem. Daudziem uzdzina stresu, jo bija skolotāji, kas mēģināja atgūt iekavēto, un tās slodze palielinājās, bērni to nespēja daļa izturēt. Un, nu, tāda ļoti grūta sajūta. Nu, pēc savas pieredzes arī jūs pieminējāt jaunāko meitu, kas ies otrajā klasē, jums ir vairāki bērni, kas dažādas skolas vecumas arī pārstāv. Nu, kā to resocializāciju tagad vispār vai viegli uz to pārskaņoties, ka tik ilgu laiku ir atradinājušies bērni? Mēs jūtām, ka bērni, atgriežoties skolā, teica, ka viņam ir satraukums atgriezties un kā tas būs. Un es atceros ļoti spilgti, ka tādu satraukumu radīja arī pirmā diena, kad varēja iet skolā bez maskām. Tas, man liekas, tā interesanti. Ka seja jāatsedz. Bet mūsu ģimenē tas nu, nesagādāja tādas lielas grūtības. Prieks par to satikšanos noteikti bija, bet ko es varu teikt? Skolotājs streiks nav vienīgais, kas uztrauc vecākus šobrīd. Jā, tieši par šo finansiālo aspektu streiks lielā mērā arī ir saistīts ar to, bet ģimenēs arī šis stress ienāk gaidāmās gan energo krīzes dēļ, gan arī inflācijas lielās dēļ. Vēl izskanējis, ka iespējams būs daudzās pašvaldībās jāpiemaksā par brīvpusdienām, kas līdz šim varbūt nebija kā budžeta sadaļa ģimenēs. Kā jūs jūtat, kāds ir vecāku noskaņojums šajā ziņā? Tieši kā jūs sakāt, jo jau ir, nu, piemēram, Rīgā būs jāpiemaksā, ja no septembrī, tad uz priekšu tas būs pat eiro un mazliet. Un tas ir tas, ko vecāki rēķina. Kā? Nu, kā to visu varēs sabalansēt un cik izmaksā mācību, materiāli. Nu, tādi čaklākie vecāki jau, kā es uznāju, arī maijā, jo kaut ko ir iepirkuši, jau zinot, ka tās cenu pieaugums būs. Nu, tāpēc, nu, tas ir tāds ļoti grūts laiks, un tas, ar to es arī sāku sarunu, ka tas siltais laiks, nu, es par to domāšu mazliet vēlāk, bet tās, nu, tā stresa sajūta kaut kur par un ap skolu ir, jo, protams, ka ir vēl temats, jau jūs pieminējāt Covid, bet tur vecāki mēģina vispār šo aizgaiņot prom, sakot, ka nē, Covid dēļ vairs nekāda attālinātā mācīšanās visticamāk nebūs, bet tas mazliet arī tā, tādā fonā sēž. Un, protams, ir vēl temati, kas ir bijuši vienmēr, piemēram, tādu bērnu tāda labbūtība skolā. Mēs zinām, ka Latvijā ir nepiedodami augsts mobinga rādītāji, un mēs kā vecāka organizācija varētu teikt, ka nu, nopietni šis jautājums netiek valstī risināts. Un tad tiem bērniem, kuriem ir pirmā klase, vai bērni maina skolu vai maina klasi, vecāki raizēs par to, kāds būs klases audzinātājs, jo nu, tik daudz tiek runāts, ka nu pat daudz tiek pieņemt skolotāji, kas mazliet, nu, kaut vai aptuveni atbilst prasībām un ir bēli. Un ja mans bērns tagad būs pie šī skolotāja, tur ir tādas ļoti daudz tādi uztraukumi par to, kā mans bērns jutīsies skolā, jo tik liela dienas daļa viņam tur ir jāpavada. Ja viņam vispār būs savs pastāvīgi klases audzinātājs, kurš varēs uz stūdus darboties, nevis kuram, es atceros arī pēc pašu pieredzes, tad, ja audzinātāji, piemēram, ir arī kāds mazais, un tas ir kaut kā kļūst par kontaktpersonu vai saslimis, arī viņai ir jāizolējas līdz ar to. Nu, tur bija ārkārtīgi sarežģīti, tas viss, cik nāk aizvietojušies skolotāji un vakanšu lielais skaits, kā mēs zinām, pedagogu trūkums. Jā, un arī, ja gada vidū nomainās klases audzinātājs, un tas, nu, tādā caurmērā tāds stress caurvīs, jā. Nu, neatkarīgi no visiem šiem daudziem jūs minētajiem stresoriem, mēs turam visu sīkšus, lai izdodas tos ātrāk, negribētu tos teikt, paslaucītiem paklāt. Nē, nu, likvidēt, aizgaiņāt, izlabot, teiksim tā, atrisināt. Un izlabot un to, ka nu, mūsu valstī ir jāpieņem tas, ka izglītība ir numuru viens risināmais ļoti nopietni. Pandēmijā radās cerība, ka nu, tiešām beidzot tiks nu, visi spēki virzīt, lai sakārtot izglītības jautājumus. Tagad mazliet attīcība jau ir saplakusi. Ko bez šobam neizbēgam ietekmē arī ģeopolitika, bet jūsu vārds vietā. Paldies par interviju šodien. Paldies. Inga Akmentiņa-Smildziņa no vecāka organizācijas mamām un tētiem šobrīd.